3, 2, 1, aiziet! Jēkabpilī par ikgadēju rudens tradīciju ir kļuvis pusstundas velo brauciens, kura laikā dalībniekiem pusstundas laikā jāmēro pēc iespējas vairāk kapļu konkrētā distancē. Ik gadu Jēkabpils meža parkā uz šo pasākumu pulcējas vairāki desmiti aktīva dzīvesveida piekritēji. Šogad sacensību sezona norisināsies 5 posmos, un pirmajā piedalījās 72 sportisti no Latvijas un Lietuvas. Daudzi velo braucienā piedalās regulāri. Foršs pasākums ir, paldies organizatoriem. Kā jums šodien gāja? Viduvēji. Gribēs labāk, bet būs labi. Pirms sacensībām arī trenējāties? Jā, bija trasa izbrauc pāris reizītes, foršs trasa, cepurnos. Šīs jau ir manas otrās pusstundas velo brauciens, jā. Bija iesākumā, jā, mazliet smagi, bet jā, labi gāja, es uzskatu. Vai jūs arī ikdienā piedalāties citās sacensībās? Jā, pēdējā laikā, īpaši pēdējā gadā, diezgan daudz uz velosipēdismu, jā. Kas pamudina izvēlēties velosipēdu? Tieši, jā, kopā būšana ar bērniem braucam. Piedalījāmies arī 352 kilometros sakrājām katrs bērns. Un jā, tas ir jautri, forši laiku pavadīt ārā svaigā dabā. Sacensību dalībnieki tiek vērtēti 12 vecuma grupās. Interese par pusstundas velo braucienu ir gan pieaugušajiem, gan bērniem, kuriem bija jāveic īsāka distance. Kā šodien gāja sacensībās? Es domāju, ka normāli. Kāda bija trasa? Es teiktu, trasa bija diezgan laba. Man ļoti patika. Vai ikdienā brauc ar velosipēdu? Jā, ļoti daudz. Arī uz skolu? Nē, bet uz treniņiem, jā. Vai pirmo gadu piedalījies sacensībās? Nē, jau kādu trešo gadu. Kā šodien gāja? Diezgan labi, bija laba trasīte. Iepazinos ar trasi, bija labi. Vai ikdienā brauc ar velo? Jā, ka brīvajā laikā, jā. Pusstundas velo braucienu organizē biedrība Selonija Velo un JVS Velo Servis sadarbībā ar Jēkabpils sporta centru. Pirmās kārtas rezultāti pieejami Selonija Velo Facebook kontā. Nākamās velo brauciena kārtas norisināsies piektdienās 9., 16., 23. un 30. septembrī 2018. Sandra Paigīkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidzutaugavas televīzija.